Mans vārds ir Ketija Biržola, un man ir šobrīd pilni 17 gadi. Es sāku nodarboties ar windsurfingu, tāpēc, ka mans tētis un vecmāmiņa ar to nodarbojās. 9 gadu vecumā uzkāpa arī uz dēļa, tāpat Ķīžzarā, Burāšanas klubā 360. Un sāka lēnām tas viss iepatikties, un tā tas viss aizgāja. Piedalīšanās jauniešu olimpiskajās spēlēs 2014. Gadā Ķīnā, Nanjingā, Latvijas čempionas tituls Tehno 293 klasē, 17 grupā. Latvijas vasaras olimpiādes pirmā vieta arī Tehno 293 klasē kopvērtējumā, kā arī piektā vieta pasaules čempionātā jaunietēm. Tas bija Amerikā 2014. Gadā. Labi nostartēt un parādīt, ka Latvijā arī ir burātāji. Smags inventārs. Priekš manis noteikti treniņu vienatnē. Tas ir ļoti grūti, ja tev nav ar ko trenēties. Tev vajadzīga milzīga motivācija, milzīga gribas spēks. Gribu spēkam, vēlmē kaut ko darīt, bez slinkuma noteikti. Motivācija. Galvenais ir motivācija kaut ko darīt, nesēdēt krastā. Gribu attīstīt visu burāšanu, lai mums būtu liela, spēcīga flote, lai mēs būtu Latvija ar lielo L burtu. Grūts jautājums. Tas ir grūts pašam sev novērtēt tādā optimālā līmenī. Es ceru uz labiem startiem un vēl labākiem finišiem.